Pievērsīsimies pie bookmakera. Pirmoreiz Arvīd, ko saka tirgus situācija, ko saka eksperti, ko saka cipariņi? Pirmkārt, vai Kristaps būs spēlē zvaigžņu spēlē, un vai viņi iebalso sākuma piecniekā? Te jau jāskatās viens, ko izliek varbūt bookmakera ārā. Šobrīd viens ir izlikuši to, ka apmēram 50 uz 50, vai viņš spēlēs vai nespēlēs. Tik augsts, jā, zvaigžņu tik augsts Tas ir spēlēt zvaigžņu spēlē. Vai iebalsos piecniekā? Nu, savukārt, izredzes uz iebalšanu pieciniekā 1-1 LV vērtē tādu nu, nevisai augstu apmēram, kaut vai 13-14%, kam es, teikšu tā, es patiesībā ļoti nepiekrītu. Jo... Jā, varētu, mēs tikmēr varētu aplūkot šos cipariņus. Šeit mēs redzam vēlreiz uzbrucēju balsojumu, bet aplūkosim šos cipariņus, šos varbūtības. Jā, redzat, kādas ir varbūtības, kad Kristaps spēlēs visu, lai viņš spēlē un iekļūs All-Star 5? Arvīd? Nu, vērtējot, viņa izredzes ir jāvērtē. Tieši kā teica arī, jāskatās tie uzbrucēji pēc viņu tās spējām izcīnīt balss. Lebrons ir ārpus konkurences. Viņš būs numur viens jebkurā gadījumā. Tad sakot, tas otrais ešalons šobrīd, kurā es personīgi iekļauju trīs cilvēkus. Tas ir Carmelo, tas ir Pols Džordžs un tas ir Porziņš. Tieši tā. Šie ir tie trīs cilvēki, kas cīnīsies par tām divām vietām balsīs. Pols Džordžs jau sezona sākās ar traumu, viņš visu laiku visdrīzāk sezonas gaitā ar to cīnīsies. Indiāna nespēlēs diezko spīdoši šo sezonu. Bet varbūt Carmelo... mēs runājam par skatītāju popularitāti. Jā. Tic, kad skatītāji, es atnojos, fani NBA varētu neiebalsot Džordžu? Kam bija top 5 piktākais krakls NBA? Protams, ka Kristam Porziņš par to ir tā. Būs zelta no kartiņa. Es to tūlīt sarkano iedošu. Bet te ir tas stāsts, ka tu vari skatīties uz to, ka jā, 6,35 ir koeficients. Bet tajā pat laikā, ja tu man prasa, kādas ir Porziņš izredzes iebalsot. Tad tu saki, ka jāliek naudu. Edgar, 300 viņam ir, eiro. Viņam ir apmēram 30%, manuprāt, iespējas, ka viņi iebalsos jau sākuma sastāvā tieši šī iemesla dēļ, kad Carmelo nav, nu, viņš varbūt ir New Yorks karēls, bet tepat laikā Porziņš ir New Yorks princis un iespējams līdz tam sezonas vidum, kamēr ies balsošana, tur karēls jau tiks gāsts no troņa. Pēdējās pāris spēles Carmelo ir vienkārši traģisks bijis un to arī parāda. Kaut kad bija 34 plus 14. Arvīd saka, liekat māju uz Porziņš, ka iegavās no sākuma. No māju jāliek. 6 mājas būs, 6,35 ar 3 virtuvēm.